tev ir 5, 5, 6, 10. Jā, pat ielaidi. Juris ir no Inčukalnu, viņš pirmo reizi izmanto termorežīmu pakomātu, lai saņemtu pasūtīto jēragaļu. Šis pakomāts ir pilnīgi svešs, tā kā labu laiku meklēju, kur viņš ir. Un pasūtīja man no piegādāja jēragaļu šeit uz viņu. Man tā kā ieliek paciņu, tāpat kā visos pakomātos pienāk izziņa, un jūs klāt būtu nekārtīgi tik iekšā un izņēma viņu. Termoregulējumā pakumāta telpā ar skapīšiem temperatūru plus 6 grādi uztur ar gaisa dzesi, kas atrodas aiz sienas. Ideja uzņēmumam Easy Peasy radusies, jo internetā pārdot pārtiku var viegli, taču nav, kas to piegādā nodrošinot arī atbilstošu temperatūru. Mazais ražotājs, kurš ir uzražojis tur 10 vienības ar produktu, viņam viņu ir jāpārdod, tad ir jātaisa savus internetveikals un jāmeklē, kur viņu izvadāt. Mēs sapratām, ka mums nepieciešami šie loģistikas punkti, pašapkalpošanās loģistikas punkti, kas ir kā liels ledusskapis. Šādu pakalpojumu izmantos arī zemnieku saimniecībā Jaunsenči, kas audzē cūkas. Pašiem realizēt produkciju Latvijas tirdzniecības vietās ir pārāk dārgi. Pakumāts esot risinājums. Jādzīvo līdz laikam. Jo viss attīstās, viss notiek. Mūsu produkcija būs principā visā Latvijā. Kurš varēs pasūtīt un nākamajā dienā jau būtu jau izvēlētā vietā. Iedzīvotājiem šāda ideja vēl ir sveša, taču daļa aptaujāto to atbalsta. Bet es pieņemu, ka tiem cilvēkiem, kuriem nekā tāda nav un dārziņa nav un pazīstamu zemnieku nav, tas varētu būt noderīgi. Es domāju, ka izmantot, jā. Ko? Kādi tie produkti būtu, ko jūs gribētu pasūtīt no zemniekiem? Gaļu, olas, nu varbūt kādu vistu. Zemnieki apvienojoties no Easy Peasy iegādājas arī frančīzi. Pusi no ikmēnešas maksas ienākumiem eiro 50 saņem frančīzes turētāji, otra puse idejas autoriem. Šis pakumāts sūta gan vienā, gan otrā virzienā, gan arī strādā šīta noliktavas daļa. Kur zemnieki, kuri paši nebrauc, bet viņiem ir kaut kāds maršruts, kurš ir gan aktīvs, tad tanī maršrutā viņi paši izbrauc viņu šoferis un pārējo atstāja šeit, atstāja mūsu kurjeriem. Šobrīd šādi termoregulācijas pakomāti atrodas Rīgā Tukumā Dundagā un 5 noliktavas jeb apmaiņas punkti Valmierā, Taurenē, Inkšķilē un 2 Rīgā. Tuvākajā laikā tas būs arī Bauskā. Iveta komisāre Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.